5 gadi. Pēc 5 gadiem nākamās vēlēšanas, es zinu, ka man kolēģi taisīs priekšvēlēšanu raidījumu un interesēsies, ko jūs katrs esat šajos 5 gados izdarījis. Vai jūs varētu pateikt, kas būtu tā lieta, par kuru jūs, ko jūs gribētu noteikti izdarīt, lai pēc 5 gadiem mēs varam pavaicāt, kā gāja? Jā, pirmais, ar ko es esmu sācis nodarboties šajās 3-4 nedēļas, tas bija viens no konkrētiem punktiem no mūsu programmas, tas ir papildus atbalsts pierobežas robežas reģioniem. Mēs runājam par Somiju, Igauniju, Latviju, ar Latgalē, Lietuvu un Poliju. Un, piemēram, mūsu grupa, mēs jau esam, mums ir izdevies apvienot 5 valstu deputātus, lai attiecīgi jaunai daudzgadu budžetam, viens pret vienu, ka ir bijis pēc Brexita. Pēc Brexita rietumu robežas reģionu dabūja atbalstu 5 miljārdus. Tāpēc, ka Brexitam bija savas izmaksas, un mēs ļoti labi saprotam. Tas, kas mums ir jāmaksā 5 valstam, kas atrodas pie Krievijas un Baltkrievijas robežas, nevar pat salīdzināt ar to, kas ir noticis pēc Brexita. Un mēs varētu tikai tagad sapņot par to, ka kāds mums iedot uz visam 5 dalībvalstim 5 miljārdus. Un līdz ar to, man savu patreiz to, ko mēs darām visus sagatavošanas darbus, lai tā ir daudzgadu budžeta, sakot no 27. Gada, būtu iekļauts tāds pats mehanizms, kas ir bijis attiecībā par pēc Brexita, lai ir atbalsts robežas reģiona, austrumu robežai. Labi, Vaidars kundze. Nu, viena lieta katrā ziņā ir tā, ko arī Ursula von der Leyen minēja, šis drošības jumts Eiropai. Es ļoti ceru, ka mēs to izdarīsim, šis pretraķēša aizsardzības sistēma. Drošībai ir jābūt un noteikti es vienu lietu grūti nosaukt, ja viena lieta jānosaukt, tad tā būtu šī. Bet es gribētu arī redzēt daudz lielāku ekonomisko drošību, daudz lielāku Eiropas strateģisko autonomiju gan bruņojuma ražošanas ziņā, gan arī mūsu ražošanas ziņā, lai mēs savu ražošanu nevis pārceltu uz Ķīnu vai uz citām valstīm, lai šeit notiktu vairāk ražošanas. Un šeit tik pieminēt arī 300 miljārdi, ko iedzīvotāji iegulda biržās un citos uzņēmumos ārpus Eiropas Savienības. Es vienkārši sāku jau strādāt pie šīs lietas iepriekšējā sasaukumā, lai cilvēkiem būtu daudz vienkāršāki nosacījumi šos ieguldījumus izveidot šeit Eiropā, un tas ir liels darbs pret birokrātiju, un lai šos līdzekļus mēs varētu izlietot investīcijām. Tātad vairāk darbi, kas jādara. Paldies! Nu, tā kā Inês jau būs sakārtojas, tad 300 miljārdi jautāk, tad es par to vairs ne. Bet skaidrs, es gribētu, lai pēc 5 gadiem Latvija jūstos daudz drošāk, nekā viņi ir šodien. Tātad tas nozīmē daudz blakus apstākļus, lai būtu militāra industrija Eiropā ļoti nopietni, lai NATO būtu vienotāks un stiprāks uz to brīdi. Netiešā veidā mēs to varam politiski mēģināt ietekmēt. Daudzgad budžetā, ko Nils minēja, tur ir, es piekrītu, tai domāju, ka mums jāatrod tas, lai Eiropas ārējās robežas, un tā skaitā Latvijam, tīpaši Latgalē, būtu iespējams privātām naudām nākt, kur jādod garantijas. Mm. Ja viņas nebūs, tad mēs vienkārši nu, depopulācija no austrumiem notiks pavisam traku, un mēs atpaliksim vēl vairāk. Jo riski banku sektoram ļoti lieli kaut ko investēt Latvijā un kunu vēl austrumu Latvijā. Tā kā tik daudz. Staģikungs, saglabāt zaļo kursu? Jā, es vairāk gan par savām komitejām gribētu runāt, jo par drošību mēs runāju, saprot, nedaudz vēl par reģionālo komiteju. Mēs savulaik pirmo reizi, kad tikos ar Ursulu von der Leyen, ka vēl bija Rīgas mērs, mēs runājām par to, ka ir jābūt kaut kādiem fondiem, kur pilsētas var strādāt pat tiešām. Un, piemēram, Covid krīze jau parādīja, ka mēs pilsētas spējam labāk tik galā dažādām krīzēm nekā bieži vien valsts. Es domāju, ka mājoklis varētu būt vieno tām lietām, kur pilsētas varētu tomēr pat tiešo strādāt ar fondiem, jo mēs labāk zinām, kur mums vajag mājoklis, cik mums vajag mājoklis. Latvija, piemēram, mājokļu programmu sadalīja pa reģioniem un Rīga faktiski palika bešā. Es domāju, ka šī ir vieta, kur mēs arī varam runāt par to jautājumu, kur mēs runājam debatēs daudz, ir joprojām šis nosacījums, ka nevar būt šī militārā komponenta fondos. Tā ir vieta, kur to varētu diskutēt un mēģināt un var dabūt ārā, un tieši otrādi uzsvērt, ka šī duālās nozīmes, nu, ka, piemēram, ka te jau tiešām ir arī bumba patvērtne, nezinu, skolā, ir īsmēr varbūt pat obligāts nosacījums. Un vēl daudz tādu jautājumu, kas man liekas, kas šeit ir panākam, kas ir tādi, varbūt šeit varbūt mazi uzlabojumi, bet tie var būtiski mainīt šo. Tā skatā birokrātijas mazināšana atbārā lielāks atbalsts pierobežu reģioniem un tā tālāk. Krištapāna kungs. Es izprintēšu to sadaļu, kur Van der Leyen teica par to kupolu Eiropas. Un lai cilvēki saprast, par ko mēs runājam, viena Patriot sistēma pretreķeša, kas trūks ļoti Ukrainai, maksā tieši tik, cik ir viens Latvijas gada budžets. Viena tāda sistēma.
pa kādiem cipariem te iet runa. Bet es turēšu Van der Leyen pie vārdu un piecos gados vismaz virs Baltijas un Polijas un varbūt Somijas Zviedrijas kaut kādu kupolu daļu mēs varēsim uztaisīt. Viņi taču pateica, ka viņi to atbalstīs. Viņi pateica, ka atbalstīs? Jā, vai jums šķiet, ka tā arī vajadzētu darīt? Prasīsim no komisijas. Lai nākošā 27 plus budžetā parādās tā nauda kupolam. Jūs neticat, ka tas notiks? Bez naudas kupola nebūs. Krištapāna kungs, jūs neticat, ka tas notiks? Ko lūdzu? Jūs neticat, ka tas tiks izdarīts? Kāpēc es neticu? Es cīnīšos par to. Un tad pēc 5 gadiem mēs redzēsim. Labi. Vai Van der Leyen blefoja, jeb ir kaut kas tiešām reāls noticis? Kalniec kungs? Jā, es esmu ļoti iesaistīta visās lietās, kas ir saistītas ar Ukrainu, un ir vairāk dokumenti, pie kura īstenošanas es gribētu pielikt savu roku, bet viens cilvēks tās iespējas ir ierobežots. Pirmkārt ir jāizstrādā plāns, un tāda nav, Eiropas Savienības uzvaras plāns, jeb stratēģija. NATO ir apņēmusies to izstrādāt nākamajā gadā. Otra lieta, pie kuras arī es ļoti gribētu piestrādāt, ir paplašināšanās sarunas, tāpēc, ka šobrīd jautājums par to, kādā veidā tiks reformētas Eiropas Savienības institūcijas, tas būs liels saruna bloks, un mums ir ļoti svarīgi, lai turpmāk mainītos tā kārtība, ar kādu tiek atvērtas un aizvērtas saruna nodaļas. Tās ir 35, un ja tās turpinās pastāvēt pēc vienprātības principa, mēs uz priekšu netiksim. Un to, ko nozīmē paplašināšanās saruna vilcināšana, mēs šodien varam redzēt Rietumu Balkānos. Un pēdējais ir pavisam maziņš darbiņš, kas, es varu iedomāties, saņems diezgan lielu pretestību no flangiem, iespējams arī no liberāļiem, taču pēdējie atklājumi, kas parādījās pirms vēlēšanām par to, cik lielā mērā Krievija ir gan piesaistījusi aģentus no Eiropas Savienības dienestiem, no pat deputātus. Visos nacionālajos parlamentos pastāv pielaižu sistēma tajās komitejās, kas strādā ar sensitīviem jautājumiem. Tāda ir jāievieš arī Eiropas parlamentā. Ja ne šim sasaukumam, tad ar nākamo sasaukumu šiem noteikumiem jābūt gataviem. Paldies. Protams, par pielaidējumu un tā, bet domājot par reāli izdarāmiem darbiem, Eiropas aizsardzības investīciju programma jau faktiski no komisijas puses ir uzlikt uz galda. Mans uzdevums ir tuvākajā laikā sākt pie viņas strādāt savā komitejā, kas ir rūpniecība, pētniecība, enerģētika. Otra lieta, es turpināšu sekot līdzi tam, lai zinātnes naudas no Eiropas pienācīgā apjomā nonāktu Latvijā, ar to domājot arī kā reiz nākamā daudztermiņa budžeta to plānošanu no 27. Gada. Bet viena lieta, ko varbūt kolēģi mazāk uzsvēra, ir tas, ka mums iespējams nevajadzētu drausmīgi aizrauties ar ļoti daudzām jaunām politikas iniciatīvām šajā sasaukumā, bet sekot līdzi, kā tiek ieviests tas, ko tas iepriekšējais sasaukums ir pieņēmis. Es, piemēram, runāju ar diezgan daudziem digitālajiem uzņēmējiem, kuri sūdzās par to, ka virkne no tiem digitālajiem likumiem, ko mēs esam pieņēmuši, patiesībā dzen mūsu digitālos inovātors pāri okeānam, tāpēc, ka viss šitā ir tā pārregulēts, ka vienkārši nu jau varbūt nekraujiet tagad to kaudzi virsū vēl kaut kādu regulēšanu, paskatieties, kā tas ietekmē reālo dzīvi. Tā cita starpā ir tā lieta, ar kuru es taisos nodarboties, un kas, manuprāt, ir būtiski Latvijai un Eiropai. Paldies. Pozņika kundze. Nu, man šķiet, ka visus iespējamos darbus kolēģi jau ir paņēmuši sev, man atliks to WhatsApp grupu izveidot un visu koordinēt. Bet... Un organizēt malīt. Kur ir grupa, tad rezultāt? Nē, es jau minēju, protams, tā drošība un aizsardzība ir mana prioritāte lielā mērā. Tas, kas man dara, ir godīgi bažīgu. Ka es dzirdu par inovācijām un visu citu, arī militārajā jomā, ko tik tagad neattīstīs un neveidos, bet 2,5 gadus nevar metāla trubā pulveri iebērt un, teiksim, sākt ražot vienkāršāko munīciju, kas ir kritiski svarīga Ukrainas uzvarai. Tā drošība, kā jūs teicu, es gribētu, lai pēc tiem 5 gadiem es varu neuztraukties, kā beigsies vēlēšanas Amerikā, justies droši Eiropā, kā tādā spējīgā sevi aizstāvēt, ja tas ir nepieciešams. Tikai pavisam īsts komentārs par pielaidēm. Jo projām par šiem gaitņiem šeit staigā Krievu spiegi, piemēram, Tatjana Ždanok.
Un vakar es arī nosūtīju vēstuli prezidentē Meculai ar lūgumu anulēt šo caurlaidu. Tas ir vienkārši absolūti šokējoši, bet vienkārši nepieņemami. Jā.